Dažādie zīmējumi, gleznojumi, izrādes, scenogrāfija, leļu filmas, simtiem karikatūras, grāmatu un žurnāla ilustrācijas. Tā ir daļa no Gunāra Cīlīša ieguldījuma mākslā. Viena no populārākajiem darbiem, kuriem gan nevienmēr sabiedrība zina autoru, ir filmiņas un grāmatas ilustrācijas Pasakai par Vērdiņu. Ja nu mēs runājam par tiem naudas darbiem, jo arī Pasaka par Vērdiņu par naudu, un arī šis izstādes nosaukums ir ar Vērdiņu kabatā, ka tomēr Cīlītim šis neizmaināmais vērdiņš, varbūt pašam nemanot, ir jau labu laiku bijis kabatā. Un Cīlītis pats tam visas dzīves garumā tā īsti arī nenoticēja. Lai pārskatītu savas atziņas par izdarīto, viņš lielāko daļu dzīves ik pa brīdim rakstīja dienas grāmatu. Viņš tā kā ir teicis, ka varbūt tas palīdz arī drusku saprast, kas tad ar viņu notiek, kas viņš ir. Daļai arī šī rakstīšana bija tādā savā paveiktā, tāds vērtējums, pārvērtējums un saprašana, kas tad ir padarīts. Tas, ko neizdevās padarīt tik daudz, kā pats vēlējās, bija gleznošana. Veidojot citus darbus, tam neatlika laika. Tas, kam gan vienmēr laiku atlicināja, bija detaļu izstrādāšana līdz perfekcijai. Tas spogulītis Cīlītim, pirmkārt viņam stāvēja, viņš visu laiku uz galda. Spogulītis bija nepieciešams tam, lai tu tomēr pārliecinātos, ka tās grimases vai izteiksmes ir, lai viņas ir īstas. Un tad Cīlītis arī, kad viņš zīmēja, tad viņš tajā spogulītī pats tās grimases taisīja, šķobījās, vaikstījās. Pārdomātās darbu detaļas parādās katrā no viņa izpausmēm. Šī avīžu reklāmu fragmenti, izgriezumi, tas nav vienkārši tāds formāls tā kā dekors. Cīlītis ir vienkārši piemeklējis tādas reklāmas, teiksim, te ir par pārdod glītus un lētus zārkus. Un šeit ir melnās sotņas jātnieki. Tāpat arī viņš mēdz fotografēt ēkas, kas gleznās parādījās fonda daļā, veikt plašas piezīmes un skices, lai darbu veidotu precīzu realitātes izpausmi un attēlot viņa domu. Līdz pat septembrim daļu no Cīlīša veidotās kolekcijas iespējams apskatīt Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā. Un zvejniece Aivars Cāns, Latvijas televīzija.